veidojot jaunu un veselīgu produktu, es vienmēr atgriežos pie senām vērtībām. Jau senos laikos pilsētas ļaudī maizi cepa no īpaši smalkiem miltiem. Mīklu ilglaicīgi raudzēja un mīcīja, lai maize iegūtu vislabāko garšu un smaržu. Arī klaips bija citādāks. Tagad to var nobaudīt katrs. Lāču jaunums – pilsētnieku rupmaize un sacskābmaize – pa īstam un no sirds. Lāči.